Labi, tēja. Palašķu. Pilnai laimē pietrūks vien manis. Un pārslu. Klau, mums pilnai laimē pietrūks 29 santīmi. Varat aizdot? Pilnai laimēji pietiek ar 29 santīmiem. Visu vasaru sekots ar Vafeli 2LV un par internetu telefonā maksā ne vairāk kā 29 santīmes dienā. Būs par ko parunāt. Teic, nedod viņiem tos santīmes. Bet tu, pilnai laimē, pilnai laimē.